Re, viss ēters ir te! Bet, lai palīdzētu Ukrainas galvaspilsētai atjaunot sabiedriskā transporta parku, Rīga dāvina Kijevai vēl 10 autobusus. Un ik viens var palīdzēt, lai tajā ceļā dotos ar ziedojumiem, sarūpētām pārtikas un higiēnas precēm, kā arī barību mājdzīvniekiem. No rītdienas tos varēs atstāt īpašos autobusos Rīgas Rātslaukumā un pie tirdzniecības centriem Akropola Alfa un Spice. Stāsta Judita Čunka. Rīgas doma ir atļāvusi pašvaldības uzņēmumam Rīgas satiksme ziedot Ukrainas galvaspilsētai vēl 10 Mercedes-Benz markas autobusus, kurus vairs neizmanto sabiedriskā transporta nodrošināšanai Rīgā. Autobusi Kijevai ir vajadzīgi ļoti. Pilsēta cieš no elektrības pārrāvumiem, un tad nekursē metro un trolejbusi, un autobusiem ir jāpārvadā liels skaits iedzīvotāju. Kijevas sabiedriskā transporta parks ir stipri ciets Krievijas kara dēļ. Liela daļa autoparka ir atdota Kijevas piepilsētām, kuras vissmagāk cietušas – Buča, Hostimeļa, Irpiņa. Šobrīd autobusi vajadzīgi vairāk kā jebkad. Autobusi kļūst par ļoti būtisku veidu, kā uzturēt dzīvi Kijevas pilsētā. Jo pat šādos apstākļos mēs nevaram atļauties to apturēt. Mums ir jāuztur mūsu ekonomika. Šī būs jau otrā ziedoto autobusu kolona, kas dosies uz Ukrainu. Aprīļa beigās Kijevā jau nonāca 11 Rīgas dāvinātie autobusi. Mēs sūtām tiešām labi uzturētu mantu. Un arī šobrīd, ņemot vērā tirgus situāciju, īstenībā lietots autobuss pat ir vērtīgāks nekā nauda priekš jauna autobuss, jo daļ Covid ir iekavējušās ražošanas piegādes, ja, un īstenībā līdz jaunam autobusam pat var nākties gaidīt vairākus gadus. Lai autobusi nedotos ceļā tukši, ik viens aicināts palīdzēt tos piepildīt ar ziedojumiem. Kijevas iedzīvotājiem ļoti noderēs ilgi uzglabājumā pārtika, bērnu pārtika, higiēnas preces, bērnu un pieaugušo autiņbikses, zobu pastas un virstes, dušas želejas, mitrās salvetes, veļas pulveris. Lietas varēs ziedot 3 dienas. 28. decembrī no 15. līdz 20. pie Rīgas domes, 29. decembrī no 3. līdz 8. pie tirdzniecības centra Akropola Alfa un 30. decembrī no 12. līdz 8. vakarā pie tirdzniecības centra Spice. Akcija, es varētu teikt, viena no visas sirsnīgākām, jo tā ir tāda tiešā palīdzība, ka katrs ar savām siltajām domām atnāk, atnes kaut ko, atstāja kādu ierakstu un nodod un nāk ģimenes, māca saviem bērniem ziedot. Un iepriekšējā pieredze ar 11 autobusiem liecina, ka mums vēl vajadzēja ņemt pēc tam fūri un vest dzīvnieku barību, kas bija vesela fūri un vēl citas lietas. Autobusi ceļā dosies janvāra sākumā. Rīgas satiksmes šoferi tos nogādās līdz Ukrainas un Polijas robežai. Uzņēmumā saka, lielākais izaicinājums ir loģistika. Visa kolona kustībā ir vairāk nekā 1 km gara, apstājoties tie ir nepilni 400 metri, un tas nozīmē, ka ir ļoti jāpārdomā, kur apstāties, kur uzpildīt degvielu, kur pavadīt nakti, kur ļaut vadītājiem atpūsties, kā izbraukt mazos Polijas ciemus. Tie, kuri grib palīdzēt, bet nevar atgādāt ziedojumus uz savākšanas punktiem, var ziedot naudu ar Ziedot LV starpniecību sadaļā 10 autobusi Kijevai. Judita Čunka, Ainis Skupčs, Latvijas televīzija.